Tā, GoPro ieslēgts. Tātad puišu meitenes. Esam atkal savā vietā. Esam atkal pie Allena par Jansa, pie Sātenista. Atkal esam pie šī... Atkal esam šajā vietā pie Unijas ielā. Atkal esam Unijas ielā, tauta. Tātad esam Unijas ielā. Esam Unijas ielā atkal, lai ārdītu Allena par Jansa midzeni. Tauta, tā kā... Kur atkal stāvam pareizā vietā. Atkal gaidam, kad nāk šie visi pievilti. Lūk, tā kā puiši un meitenis atkal esam nostājušies tur, kur drīkst. Tā kā šodien atkal ir sestdiena, kārtējā reize. Tad atkal stāvam, lai, kā Bībele saka, ārdītu velna darbus. Tāpēc šajā dienā puiši un meitenis viss ir pa īstam. Viss ir pa īstam šajā dienā, jā. Kā mēs redzam, ir cilvēki, kurus Sātans ir nācis, lai pieviltu. Un Bībele saka, Sātans ir atnācis nozakt, nogalināt, iznīcināt, vai ne? Tā kā mēs redzam Sātana darbus, un loģiski Sātans strādā starp Sātans darbosies ar kādu cilvēku palīdzību, vai ne? Tā kā puišu meitenes, nezinu, vai jūs redziet, reku atkal ir plakātiņš, ka labklājības evaņģēlijas ir Sātana mācība, tā ved uz Elli. Otrā pusē, protams, ir pieklājīgi, reku Allena nožēlo un atgriezies, tā kā šim cilvēkam Dievs arī uzrunā, lai viņš atgrieztos no saviem grēkiem un maldu ceļiem. To mēs nezinām, kā tas viss notiksies, bet, ja kurā gadījumā Dievs grib, kā mums Bībele saka, ka Dievs negrib, ka kādi pazusta, bet ka visi nāktu pie atgriešanās. Tad mēs zinām to, ka Dievs savā vārdā ir uzrakstījis aicinājumu katram. Tāpēc mēs šajā dienā arī varam lasīt Bībeli un varam zināt Dieva gribu. Tā kā, jā, esam šodien atkal pie Allena par Jansa kantuvara. Atkal, ko es redzu, kad iet iekšā arī kur tantiņas. Jā, dažas mašīnas jau ir iebraukušas. Dažas mašīnas parkojās tur jau, jā. Tā kā puiši un meitenes mēs redzam, kad Sātans ir pievīlis un daži pieviltie jau ir atbraukuši uz savu sapulsēšanās vietu. Redziet, šodien mums arī puiši pļauj zāli, tā kā šajā dienā, puiši, jā, te mēs visi atkal esam. Atcerieties manu pagājušo sestdienu, kad es arī biju šeit. Arī pagājušā sestdienā es biju šeit un sludināju un brīdināju un norāju un es nezinu sauciet, kā gribiet, bet katrā gadījumā Dievs ir devis žēlastību arī šodien vēl. Dievs ir devis savu žēlastību arī šodien vēl. Lai jebkurš cilvēks, kurš ir maldu ceļos, tā kā Allens par Jans, ir Sātana kalps, ir pazudusī dvēsele bez Jēzus. Un sludina tādu evaņģēliju, kurš Bībelē nav rakstīts. Bībelē nav evaņģēlijas, ko sludina Allens par Jans. Tātad Bībelē nav šis evaņģēlijas un Bībele mūs brīdina, lai mēs uzmanamies no sveša evaņģēlija. Ja kāds tādu sludina, lai mēs tur neejam, lai mēs būtu modri, lai mēs zinātu. Tāpēc Dievs ir skaidri un gaiši pateicis, ka būs cilvēki, kas pēdējās dienās nāks un sludinās svešu evaņģēliju, citu evaņģēliju, tādu, kas nav Bībelē. Tāpēc šajā dienā mūsu uzdevums, jā, Dievs ir vienmēr caur saviem rakstiem pateicis, vienmēr Dievs ir devis cilvēkam iespēju atgriezties, pirms arī Dievs kādu soda vai sodīs, Dievs vienmēr ir sūtījis kādu, kas sludina atgriešanās vēsti. Tāpēc mums ir jāsaprot, ka Dievs ir labs, bet Dievs ir taisnīgs, Dievs ir svēts. Svēts un taisnīgs ir Dievs. Jā, šajā dienā mēs atkal esam visi kopā pie Allena par Jansa, lai atkal sagaidītu, lai atkal tautai parādītu, kas te notiek. Tāpēc mēs šajā dienā
nekur nepadodamies un ejam uz priekšu un ejam tālāk. Un ja Dievs liek sirdī šo visu tautai sludināt un darīt, tad ir jāklausa un ir jāklausa, ir jārāda, lai visi zinātu un būtu brīdināti. Tāpēc šajā dienā atkal mēs esam klāti. Lūk, tā kā. Tā kā mums ir šodien atkal cilvēkiem jāpastāsta, jāparāda, lai viņi zinātu. Jo Bībele saka, ka Sātans ir atnācis pievilt, nozakt, nogalināt, iznīcināt. Sātans ir atnācis nozakt, nogalināt, iznīcināt. Jā, Sātans ir atnācis. Redziet, atkal brauc iekšā pie Parjanca pagalmā, jā, visādas atkal labās mašīnas, vai ne, atkal brauc iekšā un atkal brauc iekšā visi pievilti un atkal Sātans turpina darīt savu pievilšanas darbu šajā vietā. Tāpēc Dievs ir mums devis gara acis, Dievs ir devis gara atšķiršanu, tāpēc arī Bībele mums runā šodien, ka mums ir jābūt, lai mēs varam atšķirt garus. Bībele liek izdibināt katru garu, pārbaudīt katru garu, katru mācību. Jā, Bībele runā uz to, lai mēs pārbaudītu. Jā, lai mēs pārbaudītu, lai mēs netiktu pievilti. Tāpēc Sātans ir reāla būtne, tāpat kā Jēzus. Jēzus ir reāla būtne un Sātans ir reāls. Garīgā pasaule ir, kā mēs zinām, jā, tāpēc šajā dienā arī tiek pievilktas cilvēku dvēseles. Tāpēc šajā dienā cilvēki, jā, Dievs saka, izvēlieties, ir dzīvība un nāve. Dievs saka, labāk izvēlieties dzīvību, jā. Tāpēc Dievs šodien mūs brīdina, kad būs viltus sludinātāji, būs viltus pravieši, būs viltus mācītāji. Dievs par to runā, Dievs brīdina, Dievs rāda. Jā, un redziet, šajā dienā atkal kārtējā mašīna ieripo pie Allana Parjanca pagalbā. Atkal kārtējā mašīna ieripo, tad Sātans, kā jau es teicu, turpina darīt savu pievilšanas darbu. Un arī Bībele mūs brīdina, raksti mūs brīdina par ko? Ka pēdējās dienās būs tādi cilvēki, kuri izvēlēsies sev runātājus, kādi viņiem patīk. Tad Bībele mūs māca, ka pēdējās dienās tauta ies pie tādiem, kuri runā, kas tautai patīk. Tāpēc Bībele saka, ka nevis šie sludinātāji ies, bet tauta ies pie viņiem, un līdz ar to viņi visi kopā ies pazušanā. Bībele mūs visus brīdina. Bībele mūs visus brīdina par to, jā. Tāpēc arī šodien esam nomodā, jā. Dievs mums šodien runā, lai mēs esam nomodā. Lai mēs skatāmies, jo šīs dienas ir ļaunas, Dievs saka, izmantojiet laiku, jo šīs dienas ir ļaunas. Jā, un kā mēs redzam, Sātans dara savu darbu. Jā. Jā, video filmē, visās man tā rādās, ka video filmē, jā. Tā kā puišu meiteni saka, esam pie Parjanca kantori šodien. Esam pie Parjanca un skatīsimies, kas tur tālāk notiksies. Jo, kā jūs redziet, Sātans strādā 24/7. Sātans sagroza. Rakstus sagroza Bībeli, Sātans sagroza ar saviem meliem, jo Bībele mums stāsta, ka Sātans ir melu tēvs. Sātans ir melu tēvs. Tātad Sātans melo un ir samelojis un ir pievīlis šos cilvēkus, kas šeit sapulcēsies tagad. Tāpēc šajā brīdī mēs tagad redzam, ka viss ir pa īstam, mēs redzam, ka viss ir pa īstam. Ka Sātans pieviļ, kad ir cilvēki, kas sanāk kopā savās viltus mācībās. Jā, cilvēki sanāk kopā savās viltus mācībās. Tā viņš ir.
Tāpēc šodien esam pie Alana Parijanca šeit, lai kādu pabrīdinātu, kādu atturētu. Jā, puišu meitenes, tā kā esam šeit, jo Dievs liek būt nomodā, pārbaudīt katru mācību, katru garu un katru mācību, vai tā ir no Dieva, vai tas ir Jēzus evaņģēlijs, vai to, ko šeit sludina, vai to sludināja Jēzus Kristus un pirmie apustuļi, vai tas ir cilvēku izdomāts, jo arī raksti brīdina, ka cilvēki izdomās sev jaunas mācības, cilvēki izdomās, protams, Sātans ir nācis palīgā, un sagrozījis, jo aiz visa, kā mēs zinām, stāv Sātans ļaunie gari un dēmoni. Un Sātans ar saviem meliem, kā mēs zinām, cilvēks ir krituse būtne, miesīgs, vājš un kritis ir cilvēks. Un cilvēkam šai miesai patīk bauda, patīk nauda, patīk vara. To mēs labi zinām, kad kritušajam cilvēkam patīk šīs lietas. Un Sātans zin mūsu vājās vietas, tāpēc viņš izdomā un sagroza Jēzus mācību un apustuļu mācību. Un tāpēc arī Sātans nāk un pieviļ. Tā kā Bībele mums ir grāmata, kuru mēs varam lasīt un kurā mēs varam uzzināt. Un tāpēc Dievs mums arī saka, lai mēs paši lasam. Dievs uz mums vienmēr runā, lai mēs paši lasam un visu pārbaudam. Jo vienmēr ir bijuši mācītāji, kas ir sagrozījuši, kas ir runājuši pa savam un ir pievīluši paši sevi un daudzas dvēseles. Tāpēc Dievs arī mūs brīdina un uzrunā. Dievs uzrunā un brīdina mūs. Jā, Dievs mūs brīdina un uzrunā, lai mēs vērojam, lai mēs skatāmies. Lūk, tā kā puiši un meitenes, redziet, kā ir. Lūk, redziet, kā. Tātad lēnām visi salasās kopā. Nu, ot, redziet, kā visi salasās lēnām kopā, jā. Alans Parijanc, tātad Sātans, ir Latvijā šo cilvēku pacēlis, un tāpēc es šeit stāvu, lai visiem jums pateiktu, brīdinātu, informētu. Redziet, kā Sātans ir pacēlis šo cilvēku. Sātans ir ielicis šajā cilvēkā savu garu, savu sēklu iesējis, teiksim tā. Jo šis cilvēks varbūt pasaka piecās sanākšanas reizēs kaut ko varbūt pasaka pareizu, a pēc tam viņš pasaka sestā reizē melus un tādā veidā pieviļ cilvēkus. Tāpēc mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Un viss ir jāpārbauda caur Bībeli, caur Bībeles prizmu. Jo mums ir jāsaprot, kad viss ir šajā dzīvē pa īstam, un kad tā nav nekāda bērnu spēle, viss ir pa īstam. Katru dienu cilvēki mirst, aizejiet apstieties morgos, cilvēki katru dienu mirst un aiziet uz elli. Cilvēki katru dienu aiziet uz elli, morgi ir pilni katrā pilsētā, saprotiet? Katru dienu dvēseles mirst, un Dievs saka, ja kāds ir nomiris bez Jēzus Kristus, tad tas cilvēks nav debesīs. Bībele saka, tā ir vieta, ko sauc par elli. Tāpēc Dievs mūs brīdina un informē, kamēr esam dzīvi, lai mēs pieņemam savu pareizo lēmumu. Mums tagad, dzīvojot uz šīs zemes, tagad šeit, ir jāizdara pareizais lēmums. Tagad šeit, šobrīd, jo arī kā Bībele saka, mums rītdiena nepieder. Rītdiena mums nepieder. Mēs varam šodien nomirt, mēs varam šonakt nomirt. Katrs no mums mēs varam nomirt šodien. Mums rītdiena nepieder. Tāpēc Dievs mūs brīdina, Dievs mūs aicina, Dievs mūs informē. Mums pieder tikai šodiena. Un ja tu šodien būsi viltus evaņģēlijā, ja tu šodien būsi
pieņēmis mācību par vilkus Jēzu, par tādu Jēzu, kurš nav Bībelē, tad tu nebūsi debesīs, bet Dievs saka, tu būsi mūžīgā uguns jūrā. Bībele runā par uguns jūru, uguns ezeru. Tāpēc šodien mums ir jāsaprot, ka ja tu esi izvēlējies sekot, ja tu esi izvēlējies sekot šodien nepareizam Jēzum, jeb cilvēku izdomātam Jēzum, mums ir jāsaprot, ka cilvēki izdomā savu Jēzu tādu, kādu viņi grib. Un Sātans ir atnācis, lai palīdzētu šiem cilvēkiem. Sātans ir atnācis palīgā cilvēkiem izmainīt šo orientieri, šo kursu. Es teiktu, ja mēs redzam, kad ir viltota nauda, tad ir oriģināls, ja kāds vilto dolārus, 100 eiro, vai dolāru zīmi, vai 100 eiro, vai 100 dolārus, ja kāds vilto, tad ir īstā nauda, un īsto naudu atdarina, jeb kopē, jeb izgatavo. Un līdz ar to arī pilnīgi tieši tas pats notiek garīgā pasaulē, ja ir īstais Jēzus, tad mēs redzam pēc notikumiem, visās pasaules malās, kur sludina cilvēki, kur stāsta, kur runā, mēs redzam, ka ir arī pakaļdarinājums. Aizejot uz dažādām sapulču vietām, mēs dzirdēsim dažādus Jēzus. Jums piedāvās dažādus Jēzus, jums prezentēs dažādus Jēzus, jums stāstīs par dažādiem Jēziem. Bet Bībele saka, ka ir tikai viens Jēzus, tas, kas nomira par cilvēku grēkiem un kas augšām cēlās. Tikai viens Jēzus, kas nomira un kas augšām cēlās. Tikai viens Jēzus ir, kurš paņēma uz sevīm mūsu visu grēkus un atpirka mūs. Tāpēc šajā dienā mums jābūt ir ļoti uzmanīgiem un mums ir orientieris Dieva vārds Bībele. Mēs ņemam un lasam un studējam un lūdzam, lai Dievs mums atklāja. Jo atkārtoju vēlreiz, ka laiku beigās būs tādi sludinātāji un tādi mācītāji, kas sagrozīs rakstus, kas sagrozīs patiesību. Laiku beigās būs tādi, kas sagrozīs patiesību, jā, kas sagrozīs rakstus. Un kas pievilsies paši sludinot šos melus un kas pievils arī citus cilvēkus. Tāpēc šodien Dievs saka, pārbaudi garus, skaties, kam tu seko. Ne katrs gars ir no Dieva, tāpēc šajā dienā, jā, mums ir jāsaprot, kad Latvijā šis Allans parijants Latvijā, šis ir cilvēks, kurš sludina visu to, ko es tikko stāstīju. Viņš sludina nepareizo Jēzu. Allans parijants ar savu labklājības evaņģēliju, jo es jums pastāstīšu mazliet par evaņģēliju, lai jūs saprastu. Jēzus teica, kad lapsām ir alas, putniem ir ligzdas, bet cilvēka dēlam nav kur galvu nolikt. Tad šajā vietā, kur es stāvu šeit, šis Allans parijants, šis māca, to, ko Jēzus nav mācījis. Jēzus grib, lai mums būtu maize, ko ēst, lai mums būtu jumts virs galvas un lai mums būtu apģērbs. Tātad tādas trīs lietas, ko mēs redzam pēc rakstiem, Dievs grib apmierināt šīs mūsu pamata vajadzības. Un tas ir, lai mums būtu ēdiens, lai mums būtu jumts virs galvas un lai mums būtu apģērbs. Tātad šīs trīs lietas. Un nekur Bībele mums neapsola, ka mēs uz šīs zemes būsim pilnīgi veseli, pilnīgi dziedināti, ka mēs šeit dzīvosim pārpilnībā.
šīs lietas, par kurām Allans Parjans māca, šīs lietas nāk no miesīga grēcinieka mutes, ko Sātans zinādams cilvēku vājības, Sātans zinādams cilvēku vājības, ka cilvēks ir kritis, ka cilvēka miesa ir kritusi, un ka cilvēks labprāt uzreiz pieķersies, ja kurai lietai, ko sola labu viņa miesai, tāpēc Sātans paceļ cilvēkus, kuri sludina šīs lietas, tas ir runa par visu pasauli, bet es šobrīd esmu pie Allana Parjansa kantora Rīgā. Pie Allana Parjansa kantora Rīgā es esmu šobrīd, jā. Un brīdinu cilvēkus, kas šeit nāk, kas skatīsies šo visu YouTube, jo visi šie video būs redzami YouTube. Tāpēc arī es brīdinu jūs. Jā, mēs redzam, vēl es pastāstīšu par laikiem, kuros mēs dzīvojam. Mēs dzīvojam, Bībele saka, laiku beigās, jeb pēdējās dienās. Kaut gan mums ir jāsaprot, kad ja Dievs ir lietojis vārdu dienas, tad tie varbūt ir 10 vai 20 vai 50, piemēram, gadi. Bet tik un tā, mēs dzīvojam nevis laiku sākumā, bet mēs dzīvojam laiku beigās. Mēs dzīvojam laiku beigās. Un kaut gan mēs pēc rakstiem redzam, kad Antikrista gars ir bijis darbībā jau apustuļu laikos, viņš joprojām darbojās, un raksti brīdina, kad laiku beigās tas viss pieņem.